Šodien beidzies pārejas periods, kurā Krievijā reģistrētu transporta līdzekļu īpašniekiem tika dota izvēle pārreģistrēt savu auto vai pamest valsti. Kāda bijusi šo autobraucēju aktivitāte vēloties savu automašīnu pārreģistrēt Latvijā un kas notiks ar Krievijā reģistrētiem transporta līdzekļiem, ja tos tomēr sastaps uz Latvijas ceļiem? Lai par to pastāstītu, mums studijā ir pievienojis Krišs Kāris. Labvakar, Krišs! Labvakar. Runājot tieši par pārreģistrēšanām, tādu bijis patiesībā diezgan nedaudz. Kopš novembra, kad spēkā stājās šie likuma grozījumi, un šo spēkratu īpašniekiem tapa skaidrs divas iepriekš nosauktās izvēles, uz Latvijas numurzīmēm pārreģistrēti kopumā tikai 46 spēkrati. Skaits ir tiešām gaužām necīgs, bet te ir jāsaka, ka šiem transporta līdzekļiem ir jāatbilst arī vairākām prasībām. Tā pirmā prasība, ka attiecīgajiem transporta līdzekļiem ir jāiziet sertifikācija, jo trešajās valstīs paredzētie transporta līdzekļi neatbilst bieži vien tām prasībām, ko ir noteikusi Eiropas Savienība. Tāpatās, ja attiecīgais transporta līdzeklis saņem šo sertifikāciju, tad attiecīgi transporta līdzeklim ir jābūt ar visu ar muitu saistītās darbības, un, protams, arī attiecīgajiem lietotājiem, kurš vēlas reģistrēt transporta līdzeklī, ir jābūt uzturēšanās atļaujai. Nosauktais aizliegums pārvietoties Latvijā attiecas tikai uz Krievijas auto, nevis, piemēram, arī Baltkrievijas. Tādēļ nevar izslēgt iespēju, ka daļa Krievijā reģistrēto auto varētu būt pārreģistrēta Baltkrievijā. Un tomēr to nerāda dati par CSDD fiksētajiem pārkāpumiem ar fotoradariem. Pārkāpums skaits pērni, salīdzinot ar 2022. un 2021. Gadu, salīdzinoši līdzīgs. Arī šā gada janvārī veikto pārkāpumu skaits salīdzinoši neliels. Ir jāpiebilst, ka ir viens izņēmums, kad šīs Krievijā reģistrētās automašīnas tomēr varēs atrasties Latvijā, proti, ja tās brauks tranzītā. Un tās būs aizpildījušas īpaši tam paredzētu atļauju CSDD mājaslapā, šajā gadījumā uzturēties Latvijā drīkstēs 24 stundas. Valsts policija pagājušajā nedēļā veica preventīvas pārbaudes uz Latvijas ceļiem, vērojot auto ar Krievijas numurzīmēm, un tādu daudz neesot bijis. Apturētas 17 automašīnas, visi šie autovadītāji arī bijuši informēti par aizliegumu pārvietoties no 15. Februāra, un arī šodien apmēram līdz 4:30 pa dienu policija neviena Krievijas auto vēl apturējusi nebija. Darba turpinam ikdienas režīmā un faktiski mēs arī pagaidām neplānojam mainīt šo darba kārtību, jo šobrīd pagaidām nav nekādu šādu indikāciju, ka vai arī pieaugums šo transporta līdzekļu skaitam satiksmē. Ja gadījumā šī situācija mainīsies, tad arī noteikti arī vērtēsim savu iekšējo darba organizāciju. Gadījumā, ja Krievijā reģistrēts auto, kas atradīsies Latvijas ceļiem, nebūs saņēmis šo tranzītu atļauju un policija to pamanīs, šoferiem draud naudas sots no 750 līdz pat 2000 eiro un transporta līdzekļa konfiskācija. Konfiscētos auto pēc tam nodos Ukrainai. Un, ja iedzīvotāji satiksmē pamana šos Krievijas auto, tad tie ir aicināti ziņot policijai pa tālruni 110.